Tad nākamā ceturtdaļa fināla cīņa, kurā mēs noskaidrosim Staņislavu Zaņevsku nākamo pretnieku. Tad lietuvieši pret latviešiem, tagad kaujās abi brāļi, apstājas vienā ringā un citās viens pret otru. Ovidijus ir Ginas. Jā, Ovidijus ir Ginas. Staņislavs Makarenko. Jo viņš ir ļoti perspektīvs sportis, 20 gadi. Viņam savu laiku vajadzēja cīnīties arī ar mūsu Mariku Lavrinoviču. Cīņa atcēlās, Ovidijus guva savainojumu. Ovidijusam ir 15 cīņas. Viens zaudējums. Nu, ļoti labs rādītājs. Ļoti labs rādītājs. Tiesa, es nezinu, pusi viņam bija semi-pro un daļa kaut kāda bija pro, bet tas būtība nemaina. Kopējais statistika nav nemaz tik slikta. Savukārt Staņislavs Makarenko, lietuviešu pretinieks. Mūsu paši latviešu puisi. Jā, un gribu pieminēt, ka Staņislavs piedalīties šajā turnīrā saņem tikai aizvakar, tas divas dienas atpakaļ, jo, kā jau mēs minējām, daži pretinieki savainojās, vajadzēja pamainīt, un Staņislavs kā izcīkstons bez apdomības, ilgas apdomāšanās, piekrīt cīņai, nezinādams, kas ir pretinieks, viņam vienalga, viņš nāca, jo Staņislavs pastāv Muitai akadēmiju, viņš gatavojās regulāri formā, vienmēr ir gatavs pieņemt izaicinājumus. Un kā arī viņš mūsu televīzijas ekrānos, Staņislavs Makarenko, Muitai akadēmija, trenējas kopā ar tādiem sportistiem kā Zaužs Džavādovs un Vļačislavs Tēviņš, abi. Jurijs Orlovs, tā skaitā, ka šodien jau gaizvadīja cīņu. Nu, Zaužs Džavādovs un Vļačislavs Tēviņš, komentārs neprasa abi Eiropas čempioni kickboksā tieši dažādos svarkategorijās. Zaurs pusvidējā svarā, savukārt Vjačeslavs vieglajā svarā. Nesen piedalījās abi turnīrā. KOK? Jā, tieši tā. Tieši dažādos turnīros KOK, jo KOK tas ir, varētu teikt, viens no lielākiem Eiropas kickboks turnīriem. Viņš notiek tiek aizdīts visā pasaulē, arī Latvijā. Latvijā šogad jau bija viens turnīrs un būs novembrī vēl viens. No ko skatīsimies, ko Staņis Makarenko ir sagatavojis lietuviešu brālim. Jā, man interesanti, ka Staņislavam šī ir pirmā cīņa tēva statusā, jo iepriekš, jā, viņam pirms pusgada piedzima dēls. Un, jā, nu, pirmā cīņa tēva statusā iepriekš viņš, jā, nu, teiksim tā, bija potenciālā tēva statusā. Bija, nu, un tā, jā, nu, viņam ir atbildība lielāka, tagad, protams, būs fans viņa dēls. Tagad viņam vairāk jādomā pa aizsardzību, vai ne, mazāk pa uzbrukumu. Caur atbildi, kā otriem numuram jāstrādā. Ne, nu, redzam, jā, augumu priekšrocības, protams, ir lietuviešu sportistam Ovidijusam Jurkinam. Savukārt Staņislavam ir pieredze. Interesanti, pēc stājas var pamanīt, kad Staņislavs izsās drusiņu pārliecinājušāk savukārt Ovidijus galva nolietas uz leju. Tā psiholoģiski sāk likties domāt, kad mūsu latvietim tomēr ir lielākas priekšrocības. Nu, Staņislavs Makarenko, viņam ļoti spēcīgs rokas, viņam ir laba sitiena tehnika, viņam ir ļoti daudz aiz muguras profesionāla boksa cīņas. Nu, jā. Ar tiesa, ar negatīvu zīmi, bet viņš gan iz visas cīņas raizdījis ir ārzemēs, un ārzemēs uzvarēt ir praktiski neiespējami, ja tu nenakautē savu pretinieku. Un, principā, no. Visas cīņas gan drīz, viņš ir visās, kurās viņš ir piekāpies, visas zaudējis pēc punktu. Nu, viņam, jā, ir 4 uzvaras, 12 zaudējumi. Un tu neiešķir. Divi neiešķir tieši tā. Nu, bet 3 no tiem šīm uzvarām ir izcīnīts ārzemēs. Tas jā, nav slikts rādītājs. Tas ir patiešām labs rādītājs manā skatījumā. Rekā mēs redzam, kad lietuvies Ovidijus diezgan veiksmīgi okāsā sitiens pēc klīnča. Jā. Savulaik Ovidijus Jurginas trenējās pie Vadim Grigjajev, bijušā pasaules čempiona Muitai lietuvies. Šobrīd viņš ir pārgājis uz citu klubu. Viņš šobrīd trenējās Oco Džims pie Tadzi Zimkjaviča. Nu. Rekā pabeidz ar vēl viens cels uz streču, ļoti labi, man ļoti patīk īsumā lietuviešu tehnika. Jā, interesanti, viņš jau daudz strādā ar ceļiem. Jā, nu talantīgs puisis, 20 gadi, kā jau teicu, viņam no 15 cīņiem 14 izcīts uzvaru. Un vēl viens low kicks, rekā viņš visu laiku pabeidz ar labo kāju. Low kicku, tā kā Staņislavam kaut kas
Staņislavs, tas ir pirmais raunds. Staņislavs arī, kā jau teicu, viņš piekšēja cīņē divas dienas pirms šī pasākuma. Nu, tad, principā, viņam izpētīt savu pretinieku īpaši nebija laika. Viņš to izdara šobrīd, pirmajā raundā. Nu, viņš ir pieredzis pagāds. Staņislavs aiz muguras ir 17 cīņas, 15 cīņās izcīnīts uzvars. Amatīros viņam diezgan liels sasniegums Eiropas šempionāta. Vici čempionāti. Nu, to vidīs sāk uzbrukumu divām rokām, bet ne pārāk efektīvu. Tās viņam nedāda iespēju. Staņislavs visu laiku dominē, iet uz priekšu. Staņislavs vairāk boksē rokām. Savukārt Jurgīnas vairāk strādā ar kājām. Nu, katram ir savu... Nē, ne tikai. Skaties, Jurgīnas viņš bieži vien sāk kombināciju tieši rokām. Nē, tas ir pareizi, tas ir standarta, ļoti laba kombinācija. Standarta kickboks kombinācija, kas vienmēr nesauga. Oi, labi! Greisais pārpēcam. Varbūt nedaudz būtu spēcīgāks būtu sportists uz ringa dēļiem. Bet kas būtu, ja būtu? Jā, Jurgīnis interesanti, viņš sāk uz kreiso pusi, tagad sāk uz kreiso pusi un pavēc uz labo pusi uzbrukumu. Redz, Jurgīnis ir izlaidis, redz, viņš pēldi, viņš nejūtās labi. Nu, es nezinu, vai pēl kurā ziņā, bet Staņislavs diktē savus noteikumus. Bet, skaties, Jurgīnas ir samazinājis tempu, redzam, kā viņš aizsargājās. Un līdz ar to tas liecina par to, kad ir izlaidis. Kad ir izlaidis diezgan pamatīgi spēcīgi sitien. Oi vēl! Vairāk pieres daļā, bet nu vienalga sitiens jūt. Izskatās, ka šis bija caur blokam arī jūtams. Izskatās, ka jau deguns paliek sarkanāks lietuvišu sportistam. Tātad, izskatās, ka ir jau kāds kušums. Tuvāk pielaidīs kameras, tā jau mēs redzēsim. Vēl viens āģis. Oi, vēl. Izskatās, ka Makarenko sit cauri šim blokam. Ka viņa labais āģis ir diezgan spēcīgs. Un Jurgīnas netur. Un vēl viens noņemot roku. Tas jā, nu dominējuši rauns Staņislavs Makarenko zīmē. Ļoti labi, ļoti labi. Nu, Staņislavs Makarenko vienmēr ir tāds bijis intelģents kickboksers. Viņš vienmēr ļoti pārdomāt kombinācijām strādā ar aizsardzību. Strādā taktis. Tiešām tāds profesionāls augsts līmeņa kickboks, ko demonstrēja Latvijas pārstāv. To, kad Makarenko ir tiešām profesionāls un augsts līmeņa, es to piekrītu. Bet man atkal vairāk bija radījies iespējas, ka viņš ir tāds rubīšanās tipas cilvēks, kurš iet un slāna. Jā, viņu iztrucē. Bet Staņislavs, nu, arī, kā jau teicu, viņa loma pamanīs, viņš ir tevīrs par tēvu, tomēr ir prātīgāks. Jā, šis status vienmēr liek cilvēkam nedaudz piezīmēties arī savā domāšanā. Neizmāna, viņš tā mazāk tieši māna, vairāk tā iet uz priekšu, tā taiboksera stilā, tā dzēna otru. Otram liek sajusties ar kādam mazam tādam sprīdītim ringā. Staņislavs, manuprāt, viņa piekotā tehnika atpūst strādā. Redzam, Staņislavs Makarenko treneris Dmitrijs Šikovais arī izbijis kickboksers. Šobrīd labs treneris. Un tiesnes. Tiesā KOK turnīrs, tikai KOK. Šobrīd Latvijā tikai aizbīs vienā turnīrā tiesājas. Latvijā. Latvijā vienā turnīrā, bet nu, viņš braukā par Eiropu. Diezgan pieprasīts. Man iepriekš viņš... Oi, Makarenko caurlaišu cēla galvā. Jā, nu šeit bija nolaidz nedaudz pa zem galvu, līdz ar to arī izmantot šo epizodi. Vēl viens cēlis. Nedē, šeit paslīdē, šeit paslīdē. Šeit bija tirs paslīdējums. Bet izlaidz sitiens, redzam arī to Staņislavs sejā. Āķīt caurlaidējām. Pārsīs degums? Nu, tas nav nekas. Viņš ietupjās tāpēc, ka lai necaurlaistu ar sitienu galvā ar roku. Un, tāda vairāk tāda boks tehnikā, bet nedrīkst aizmirst par kājām. Jā, un līdz tomēr, ar to ar video es izmanto ceļu jā, tajā brīdī. Viņš ļoti labi strādā ceļiem. Šāds kustības ļoti bīstams. Protams, es saprotu, ka Staņislavs zina, ko viņš dara, bet nu, liek riskēt, es domāju, nav vajadzīgi. Jā, jo... Kā mēs tagad redzējām, ka celis iet cauri blokam. Jā, nu tu... Spēcīgs sitiens ir celi iziet cauri Garis blokam. Garis spīti celi ir lietuviešu sportistam. Jā, viņš māk viņš pielieto. Jā, tā kā rīlēm iebakstīt. Labs salīdzinājums. Un saķer kājumu. Nu, es domāju, ka viņš nedaudz saniknoja Staņislavu Makarenko. Otrs rauns stipri stīvāks jau ir. Jā, nu, šeit jau pamanījusies lomām sportisti. Ja pirmajā absolūta dominants demonstrēja Staņislavs Makarenko, tad lietuviešu sportisti otrajā raundā jau ir. Jurgīnas deg tieši ceļiem, deg tiem ceļiem, ko viņš cels ir pa vidu. Lietu viens sitiens, nedaudz satricinājumu Staņislavs Makarenko, viņam šobrīd viņš pamainīs
ir taktikā, to man tas asiņošanas deguns arī domāt, lieku manīt savu un domāt. Nē, nu jā, nu. Tas bija pa blokā, bet šis gan nebija blokā. Jā, nu. Staņislavam negaut dzīvi, jā. Staņislavs nepaliek parādā, iet uz priekšu, resetēs no labu āju. Korpusā, jā, labi, labi. Jāpasādā pa korpusu, pirmais un otrais stāvs jāizmanto. Jā, nu ceļi ļoti bīstam, Jurgīna izpildījumā. Kariko labi kutās, man Kariko izskatās diezgan svaigs, vēl jau projām, izlaiz sikienu, daudz pats izdarīsies, bet savukārt viņš labi izskatās, redzam, ka formā viņš ir. Jā, abi izlaiz diezgan daudz sitienas. Ja tad atklāt cīņa, diezgan atklāt sākusies, tāda aizsardzība atstāt otrajā plānā, kaut gan neteikšu, kad aizsardzība jā, jā, nav aizmirst tā, vispār. Tā nav, aizsargājas, bet tāda vairāk nevis uz aklien, oj, caursitā! Caursit! Tas bija korpusā Maja Geri, jā, nu, ko viņš korpus, bija caursi. Jā, jūs redzētu, viņš varbūt zreiz neslim korpusu citā. Redzam, baltais dvielis, viss, viss, tiesas mēt dvieli. Protams, pats sportists neapmienāts ar savu treneru lēmumu, jo sportists uzskat, ka viņš ir spējīgs turpināt savukārt. Nu, redzam, treneru domas, sportists domas šoreiz atšķīrās. Treneris iekausta vēl savu audzēkni. Apsveicam Staņislavu Makārenko otrajā raundā arī cīnīto teksto nakaut. Tātad mēs saprotam, ka Staņislavs Makārenko nākamajā turnīrā pusfināla cīņā satiksies ar savu vārdu brāli Staņislavu Zaņevski no Baltkrievijas. Jā, mēs tikko redzējām iepriekš viņu cīņu pret lietuvieti Jonasu. Nu, man jau arī liekas, ka treners nedaudz pasteidzās, kad vajadzēja dot iespēju sportistam sev pierādīt. Nu, nebija jau tik bīstams. Viņš pietika kājās. Tas tomēr bija sitiens korpusā, nevis galvā. Jā, jā. Bet pastāvēja risks, pastāvēja, nu, varbūt... Riski vienmēr pastāv, bet... Varbūt varēja arī neizmest. Nu, jā, treners tā izlēma, jā. Nu, treners labāk ziņa, ko spējīgs ir viņa audzēkans. Pieļauju, ka... Tas ir diezgan objektīvs lēmums viņa izpildījumā. Nu, kā ir tā ir. Kadrās ja mēs priecājāmies par Staņislavu. Mēs viennozīmīgi esam ļoti priecīgi par Staņislavu sniegumu, par viņa izcīnīto uzvaru, kārtēju uzvaru. Tātad viņiem jau šobrīd ir aiz muguras 18 cīņas, 16 no tām izcīnīts uzvaras. Un viņš ir kvalificējies šī turnīra, kurā sportis spēkosies par pasaules čempionu jostu. Pusfinālā. Tiesa, pusfinālās nenotiks šodien. Kādā citā turnīrā, kā tas turnīrs notiks, no to jau mēs uzzināsim pavisam drīz. Tas būs tālāk, jā, bet kādreiz vien tas ir varbūt pats labi, ka pusfināls nenotiek vienā dienā, ir spējis sagatavoties un atpūšies. Staņislavs saka, ka negaidīja, kad tiesnes, bet pretinieks, treners izmetīs balto divielu un attieksies no cīņas, bet pats arī viņš saka, ka ir uzņēmis sitiens. No, bet, nu, kā jau mēs teicām, viņš divas dienas iepriekš saņēma tikai uzaicinājumu šo pasākumu, kuram viņš piekrīt. Tātad varētu teikt, ka viņš atsevišķi negatavojas, nebija pētījis savu pretinieku, bet to, ko nodemonstrēja Staņislavs Makārenko, nu, tas ir aplausu vērts. Cīņa bija patiešām skatām abu sportistu izpildījumā, uzvarēja stiprākai. Jā, redzam rekordu labo sitienu, ar ko pabeidza labais taisnais korpusā. Kickbox! 3 raundi pa 3 minūtēm!